Spēcīgi pamati spēcīgai valstī. Šo jaunās konservatīvās partijas saukli nu varētu papildināt ar spēcīgas domstarpības starp partijas līderi un biedriem. Vasaras izskaņā no partijas valdes aizgājuši visi tās locekļi, paliekot vienīgi priekšsēdētājam Gatim Eglītim. Vairāki no redzamākajiem biedriem no partijas izstājušies vispār, toskait Tālis Linkaits, Liāna Langa, Valters Bergs, Linda Ozola, Andris Vītols. Ņemot vērā, ka valde viena cilvēka sastāvā nav darboties spējīga, bet partijai jāsāk gatavoties pašvaldību vēlēšanām, biedri lūguši Eglīti sasaukt ārkārtas kopsapulci. Taču partijas priekšsēdētājs šos aicinājumus noraidīs, tādēļ kopsapulci sasauca JKP ētikas komisija, savācot vairāk nekā 100 biedru parakstus. Visi valdes locekļi nepienācīgi pildīja savus pienākumus, un tieši biedru priekšā veica savus pienākumus neprofesionāli un bezatbildīgi. Un biedri pārstāja uzticēties gan valdei, gan valdes priekšsēdētājai. Sanākušie paudu sarūgtinājumu par partijas līdera nevērību pret reģionālajām nodaļām un nevēlēšanos uzklausīt atšķirīgus viedokļus. Eglītis arī tika vainots par šaubīgām darbībām ar partijas finansējumu, piemēram 60 tūkstošu vērta līguma slēgšana reklāmas aģentūru Makan Riga un došanos biedriem neizprotamos ārzemju komandējumos par partijas naudu. Vienlaikus reģionālo nodaļu rosinātie pasākumi tikuši noraidīti, it kā naudas trūkuma dēļ. Šeit jāatgādina, JKP saņem valsts finansējumu aptuveni 186 tūkstošus eiro gadā. Tas lielākais budžets ir tieši algām ir aizgājis, ja, un PR kompānijām. Ja, un, teiksim, ja, kā es arī uzsvēru, ja, viņš ir mazāk teiksim, bijis virzīts tieši uz pašiem partijas biedriem. Ja, lai mums vairāk konferences, kaut kādi izglītojoši pasākumi, ja, no, tādā veidā. Politikā es 40 gadus, es tādu vadītāju redzēju pirmoreiz. Teiksim, arī vadīto valdes sēdu viņš pārtrauca. Ja, ja viņam nebija pa viņa prātam, viņš vienkārši pateica, mēs atslēdzam, jo mums bija viss attālināti. Kopsapulces balsojumā par jauno partijas valdes priekšsēdētāju ievēlēta Dagmāra Beitnere Legala. Viņa solīja sakārtot grūtībās nonākušo partiju, kā arī atjaunot uzticību starp JKP valdi, reģionālajām nodaļām un pašvaldību deputātiem. Jā, mēs esam krīzes pozīcijā šobrīd partijā, bet es domāju, ka krīze vienmēr ir iespēja horizonts. Un biedri gaida no mums jaunu impulsu darbam. Mums ir jāaktivizē nodaļās darbs, jo deputāts un jebkurš politiķis ir tikai instruments vēlētāju rokās. Un tāpēc mums šī saite ir ļoti svarīga atjaunot. Un es esmu gatava runāt arī par partijas pieļautām kļūdām. Līdzinājies partijas priekšsēdētājs Gatis Eglītis uz kopsapulci nebija ieradies, jo atrodas kārtējā komandējumā ASV. Uz telefonu zvaniem viņš neatbildēja, bet īziņā informēja, ka viņam nav izdevies izpildīt savu apņemšanos pacelt partijas reitingu līdz 5%, tādēļ nav kandidējis uz atkārtot ievēlēšanu. Pēc SKDS datiem JKP reitings ir ap 3%. Ģirds Zvirbulis, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.